No ieceres, tad no skices pamazām izaug mākslas darbs. Tā sienu gleznojuma tapšanas procesa stadijām aculiecinieks varēja būt tik viens interesants. Guntis Aboģņikovs savu darbu radīja uz Kuldīgas dzīvnieku patvērsmes mīļās ķepiņas ēkas sienas. Viņš bija viens no 9 māksliniekiem, kas piedalījās pirmajā Kuldīgas ielu mākslas festivālā, kad par milzu gleznām pārvērtās 7 sienas. Ar mākslu saistīti pasākumi lielākoties notiek Kuldīgas vecpilsētā, tāpēc domāts, kā to vairāk ienest arī pilsētas jaunajā daļā. Mēs iedomājamies ļoti iespējams, ka arī tā kā Kuldīga no jaunās Kuldīgas daļas ir uzbūvēta ar baltiem silikāta ķieģeļiem, kuri šaur tur ir estētiski, šur tur varbūt nav tik. Un tad mēs iedomājamies, būtu ļoti skaisti, ja Kuldīgā, jaunajā pilsētas daļā, uz vecām katlu mājām, uz veciem ķieģeļu žogiem vai garāžiņām, kā šinī mūsu gadījumā galos varētu uztaisīt estētiski baudāmus darbus, kas veltīt Kuldīgai. Sākotnēji iecerētais starptautiskais festivāls, kuru mākslinieki jau bija apstiprināti no dažādām pasaules valstīm, koronavīrusa dēļ bija jāpielāgo jaunajiem apstākļiem. Tomēr viena siena pie Kuldīgas otrās vidusskolas uzticēta pieredzējušai ielu māksliniecei no Spānijas, Klārai Kabrerai. Viņa jau ilgāku laiku uzturas Baltijā. Iepazīstot Kuldīgu, viņu visvairāk uzrunājas Rāts laukums, kur senāk bija arī tirgus. Šī iecere pārtapa gleznā. Tas vienmēr ir izaicinājums. Ir cilvēks un siena, tu izaicini pats sevi un redzi, cik daudz no savas iekšējās pasaules tu vari pārnest uz sienas. Kāda cita siena arī pie Kuldīgas otrās vidusskolas pārvērtās par melnbaltu fotogrāfiju ar Kuldīgas skatu no pērnā gadsimta sākuma. Šitas darbs mums tiešām kopā ar Ieviņu radās, un mēs domājam, ja jau ir ķieģeļa faktūra, tad iespējams, ka mēs varam izmantot kaut kādu skatu no saucamās pilsētu vides. Un rezultātā mēs meklējām muzeja arhīvos, kur būtu kāda Jelgavas ielas vai Kuldīgas otrās vidusskolas vēsturiska bilde. Mēs sapratām, ka mēs gribam melbaltu, tas nav ļoti tipiski, tas ir sasaistīts ar šo te Jelgavas ielu. Kuldīga vispār interesanta savā vēsturē, Kuldīga nav Rīgas iela. Kāpēc? Tāpēc, ka kādreiz hercogs Jēkabs pārcēla savu rezidenci no Kuldīgas uz Jelgavu, un tāpēc ir Jelgavas iela. Kuldīdzniece Ieva Dambīte Damberga Latvijas Mākslas akadēmijā studē funkcionālo dizainu. Sajūta ir ļoti interesanta, viņas bieži vien mainās. Ir brīdi, kad ir ļoti tāda pacelēta sajūta, jā, darbs nāk kopā un sāk jau pamanīt visas tās nianses un sāk jau izjūt, kā tas process iet, bet tad ir momenti, kad kaut kas nesāk tik iet tik labi un liekas, ka to darbu nepaspēs un kaut kādas ķibeles rodās un gribas pajautāt kādam viedokli, ko labāk darīt, kā ar ko sākt un tam laitīk. Trīs darbi tapa pie daudz dzīvokļu mājām Pļavas ielā. Viena siena bija nodota grafiti mākslinieka Seven Heaven rokās, kas radīja sievietes portretu. Iespaidīgus mākoņus Kuldīdzniekiem ir atstājis Pāvels Hafīzovs. Nu, kaut kāds 3 gadus es gleznoju mākoņus, jo tas esmu apsēst ar tām. Bet kaut kādu pusgadu atpakaļ man vienkārši es meklēju ideju, kāda veida ielikt kaut ko interesantu. Un tad es izdomāju, ka es gribētu atalot to mākoņu paradīšanas procesu, ja, kā piedzimst mākoņus. Jo man neapmierina tā tradicionāla versija, ja, kā iztvaikošana un tā tālāk. Man gribas kaut ko magic. Līdz ar to es izdomāju, ka pastāv tāda dievišķa gaisa mašīna, kas piedzemda mākoņus. Ja. Nu, respektīvi, šis darbs būs arī par to, ka ir tā mašīna, ja, un ir tie mazulīši, kā ikriņi, tādi gaisa ikriņi, no kuriem piedzimst mākoņus, un kas nonāk arī pie mums. Kuldīdzniece Skate Māliņu Nāgrita Cimeramāne savam darbam izvēlējās Kuldīgai raksturīgos simbolus. Man liekas, ir vecās mājiņas, Ventas rumba, pati Venta, tad arī Liepājas iela un tās zivtiņas, protams, kas pavasarī lec. Un tad mēs kaut kā domājam, varētu visu salikt pa pašu kopā un būtu diezgan interesanti. Tā kā tie, kas atpazīst, tie atpazīst, kas zinās tādas lietas un tādas faktas un tā. Savukārt, līdzās Kuldīgai esošajā priedēnē no kāda daudz dzīvokļu nama sienas uz mums nu noraugās hercogs Jēkabs. Es nolēmu viņu portretu apspēlēt grafitī stilā, lai it kā būtu vēsture,
bet tā sasaucas ar jauno mākslu. Arī pats Hercogs savā veidā nodarbojās ar mākslu. Tur ir nimps, un es uzskatu, ka viņš ir kā svētais šai pilsētā, jo daudz te izdarījis. Pasākumu rīkoja Kuldīgas mākslas un tehnoloģiju centrs, to atbalstīja Kuldīgas novada dome, Eiropas sociālā fonda projekts Pumpurs un Kuldīgas bērnu un jauniešu centrs. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.